skatītāji, jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impulss. Rādīja -2,5 grādus, redzēt, cik būs šeit. Nu, šeit pēc sajūtām ir siltāk pagaidām. Došos mežā, uz jaunu vietu. Man līdzi ir Snugpak mazā telts, guļamais ziemas. Arī putu paklēņš, ko palikt apakšā. Un šoreiz man ir līdzi jaunas lietas, no kurām viena lieta ir divas lietas. Kas par mistiku, vai ne? Jā, tā kā būs jaunas lietiņas, kurām varēs paeksperimentēt. Ārā ir super uzsnidzis sniedziņš. Vakar tieši nenormāli daudz uzsniga. Pirms tam bija vienkārši nedēļām bija lietus un peļķes. Knapi kaut kādi mīnus varbūt bija pārsvarā stāvēja pie nulis un plus 3, plus 5 grādi un tā tālāk. Ka jāizmanto izdevība. Nu labi, tad jau tiekamies telts vietā. Viss, čau! Atradu vietiņu. Es nolēmu kalnā taisīt tādā lielā. Pastaigājos pa kalniem, tad tumsā, protams, ir ļoti grūti kaut ko saprast. Pa dienu uzreiz redzēts, kur pusi jāiet. Es zināju, ka šajā pusē ir tāda milzīga kalni forši. Es laikam esmu vienā no viņiem. Nu, rīt redzēšu. Tā kā šeit ir kāds aizsegs, kaut kāds koks. Vai nu viņš ir nogāzies, vai viņš aug tāds. Man ir plāns varbūt te. Sanāk, ka vienu sānu viņam nosaks tas nokritušais zars, vai viņš tā aug. Es nevaru saprast, jāapskatās. Un izskatās, ka tur kaut kāda ugunskura vieta, kur ir bijusi. Bet varētu arī šeit ir labs. Man sākumā jānoguļās, jāpaskatās, kur ir ērtāk, lai nesanāk tagad toreiz, kad es biju kalnā, ka bija tik slīpi, ka slīdē visu laiku lejā. Un šeit izskatās taisnāk pie tā ugunskura. Labi, ka es paņēmu līdzi šitos skrūvītes. Tā starp citrieku jauns maisiņš. Tas arī jaunumi. Šitais maisiņš ir no vēl vienas jaunas lietiņas, kuras iepazīstināšu. Varbūt šodien, varbūt citreiz. Ir visādas lietiņas jaunas, starp citu. Bet šodien galvenās būs divas, ar kurām es iepazīstināšu, no kurām viena ir vēl divas. Reku no šampūna pudelītes apakšiņu, lai nedurās. Un šitais maisiņš ir ideāls. Viņš ir stingrs tāds, biesis. Jo tajai lietiņai, ko, no kā viņš ir, es viņu negribēju. Jo tā lietiņa ir super viegla un no titāna. Es negribēju tādu smagu maisiņu viņam. Bet šitais jau tā ir smags, tam vienalga. Viņam arī vajag izturīgu. Tā kā sniedziņš sāk snikt, vajag ātrāk sataisīt visu. Nē, iestumt varēja īstenībā. Varēja arī parastajiem kociņiem, bet galīgi negribās riskēt. Paņemt vēl tos parastos kociņus un nedabūt iekšā. Bet redzēs, varbūt kaut kur zeme arī sasalusi. Ātrāk jāuztais telco sniegu. Un vēl jau kas ar tiem kociņiem. Viņus iestumi zemē, viņi no rīta iesals. Tā arī gadās. Un tad labāk, ka viņus tomēr var atskrūvēt. Nevis, ka viņi jāvāk ārā atsaluši kaut kādi. Kā sāk snigt sniedziņš riktīgi. Kā jau apsnigus. Es stingrāks jau. Jā, tev vajag ieskrūvēt. Tomēr labi, ka paņēmu. Synchronicity.
ārā ir mīnus 2,5 grādi arī šeit. Uzmetu arī kamuflāžu, jo kamuflāža man patīk, un ar kamuflāžu viņš arī pat ziemā labāk ar dabu saiet kopā, un arī nedaudz mikroklimats veidojās, kā jūs minēju iepriekšējās sērijās. Teltī bišķiņ tā siltāk, tas gaiss nav tāds caurvējuši liels iekšā, teiksim tā. Es esmu gatavs labāk nest tos 800 gramus vairāk, bet man ir kamuflāža, man gandrīz neredz, un arī man mikroklimatiņš ir naisīgāks. Kā jau es minēju iepriekšējā sērijā, es tagad vienmēr ziemā ņemšu līdzi arī papildus putu palikni. Foliju šodien nepaņēmu līdzi, bet paliknis man ir. Jo nu gadījumā jau matrecis izpūšās, lai nesanāk ziepes. Un pats jautrākais, ka viņi var likt vai nu oranžu, vai nu rūķu zaļo. Davai liksim oranžu ziemas stilā, lai ir oranžs. Viņš super ērts ir, nav nekas jārulē, vienkārši kā garmošku atver un gatavs. Ko redzēsim, vai viņš te derž? Vai sniegs te ir, jānober sniegs sakumā. Man patīk, viņš ir plats, viņš ir 65 cm laikam plats, garš plats. Man arī vasaras matracis ir 65 cm plats un 2 metri laikam garš, kaut kas tam līdzīgs. Viņš arī labi pasargā pret čiekuriem apukšā un tā tālāk matracītiem. Uz viņu tagad jau uzguļoties. Nice, tāds siltumiņš nav augsts. Nu jā, viņš izvilks cauri, viņš līdz plus 5 grādiem skaitās. Tam putu padam R value ir apmēram 1,7, laikam kaut kas tam līdzīgs, vai 1,5. Un viņš sasumējās kopā ar matraču, un beigās viņam būtu jābūt tā, ka viņš pat līdz minus 30 grādiem iztur tādā komplektācijā. Un tā vajadzētu būt. Jo šitam ir 4,2, un ar viņu var līdz minus 11 grādiem, jā. Tam putu padam ir kaut kur apmēram ap 2, un tad kopā viņiem ir apmēram ap 6 R value, un tas jau ir tāds normāls tipariņš, tur jau it kā līdz minus 30 grādiem vajadzētu izturēt. Varbūt līdz minus 20, es to pārbaudīšu. Roču viņam R value sasumēsies kopā, un viņi varēs normāls grādus izbliest. Un jau foliju uzliek, tas folijas vēl tur piedod klāt. Jāpumpē mazu līdz augšā. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji! Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Un atceramies, mani mīļie skatītāji, šos pašpiepūšamos matračus mēs mājās neturam iekšā saspiestus iekšā tajos maisiņos, ar ko viņi nāk līdzi, jo tas bojā viņiem to putu. Es mājās viņu turu ar ventili vaļā un vienkārši brīvi sarullētu rullītī, tā brīvi, tā ka viņš visi piepūties, tādu makanu rullītu vienkārši un viss. Tā arī būtu guļamais, jā, tur. Es viņus turu somiņās, bet bez kompresijas nekādas. Ir pienācis laiks jūs iepazīstināt ar vienu no jaunajiem priekšmetiem. Viņš atrodas šeit, manā plaukstā. 3, 2, 1, aiziet! Yeah! Oho, viņam tikko vienkārši noplīsa nost vāciņš. Viņš nokurta. Viņam vienkārši izplīsa poga un noplīsa gabaliņš, jau pirms viņu sāku lietot. Afigena kruta. Top quality. Yeah. Šitais ir jaunais pumpīts, ar ko piepumpēt matraci. Super. Ar vienu uzlādi it kā var 10 matračus uzpumpēt. Un viņam iekšā ir papildus funkcija. Apgaismojums. Būs teltī apgaismojums 2:1. Gan pumpīts, gan lampiņa. Pats jaudīgākais. Juhu. Super. Jau spumpē matracīts, bet nu sanāca šēpē ar podziņu, izkrita ārā podziņu, pat nesākot lietot viņu, tur kaut kas atlīmējies vienkārši vaļā bija. Es viņu neatradu sniegā, cerams, ka rītā atradīšu, bet nu var gadīties, ka rītā jau te viss pārsniegs pāri vēl, nu vēl es pameklēšu, protams, bet nu es nesaprotu, kur tu viņu man aizlidoja. Neko viņam šajā galā uztiprinās virsū tāds uzgalīts, ja nāk līdz dažādi uzgalīši, lai varētu uzpumpēt visādas bumbas, dažādas matračas un tā tālāk. Un viņš arī kā vakums strādā, ja viņš šeit piestiprina, tad var arī izsūkt ārā. Gaisu, tā kā viņš jāuzliek, šitā puļķīša ir šajā gadījumā, lai uzpumpētu šitā te. Nu, apmēram 30 sekundes jau, viņš jau praktiski pilns. Ideāli.
Ko jācer, ka atradīs viņam to podziņu, tu viss bija superīgi. Tā jau superīgs, vienkārši tu nofēlots, viņš bija sūdīgi pielīmēt. Tā jau paņem labas atsaukums. Cerams, ka atradīšu podziņu vēlāk. Labi, tagad jāņem guļamais, viss jāmet iekšā. Čuru pudele. Protams, termotēks. Rautons. Šoreiz es līdzi neņēmu nekādu krāsniņu, vienkārši litrs termosa, no kura es uztaisīšu roltonu un no rīta kafiju. Vecais labais guļamaisiņš. Šobrīd mīnus 2,5 grādi ārā. Šodienas misijā man nav dzīties pēc zemākajiem grādiem, jo man būtu zemākus grādus, es ietu jau kalna apakšā, nevis kalna augšā gulēt. Guļamais sev ir izpētīts, es zinu, ka viņš līdz mīnus 11 grādiem točina tur, līdz mīnus 10 točina silti, superīgi, pie mīnus 12 laida cauri. Matrats arī ir izpētīts, man šobrīd tā, lai izpētītu tālāk guļamais un matrace kopā ar putu padu, man ir vajadzīgi pavisam citi grādi, man vajag atkal mīnus 12 vismaz, jo es gribu uzreiz ar laineru apskatīties, vai pat labāk mīnus 13 būtu labāk, es gribu zināt, vai ar laineru līdz mīnus 13 aizvākšties guļamais vai nē. Tad nākamais ir, man vajadzētu mīnus 15, mīnus 20 un tā tālāk, tad jau es liktu kopā šo guļamaisu ar rudens guļamaisu un tad pētīt jau kombinācijas visādi. Vēl kas man noderētu temperatūra ir 0 grādi, jo palika vēl neizpētīts rudens guļamais ar laineru kopā jau uzreiz ielien iekšā, jo man bija variants, kad es nosalts ielīdu iekšā lainerī, tā kā man ir jāzina, vai rudens guļamais var līdz runlītei aizvilkt vai nevar. Šodienas misija man ir izbaudīt laiku pie dabas un izmēģināt jaunās lietiņas. Ir vēl viena lietiņa, kur es jums, man mīļie skatītāji, parādīšu bišķiņu vēlāk. Vienu jūs redzējāt, kas ir divi vienā, gan gaismiņu teltī, gan pumpīts matricim, kas principā 30 sekundēs jau matricis bija pilns. Vēlāk apskatīsimies, kā tā iebūvētā lampiņa apgaismo telti. Tur ir trīs režīmi. Ar pirmo režīmu visvājāko viņš var 10 stundas it kā, ar otro režīmu 2,5 stundas un ar trešo režīmu visjaudīgāko 1 stundu. Jaustais roltoniņš. Un tad vēlāk es jūs iepazīstināšu ar vēl vienu lietu. Esam pacietīgi. Viss. Peace! Rūķu zaļais krēsliņš. Vai arī nindzu melnais krēsls. Būšu rūķu zaļais. Mani mīļie skatītāji, īstenībā ir vēl viena lietiņa, kura ir jauna. Atcerieties! Sērijas sākumdaļā es rādīju, ka man ir tāds maisiņš stingrs tāds, kurš tagad izmantoju priekš skrūvēm. Tā lietiņa ir vēl vieglāk nekā tas maisiņš. Iepazīstaties! Kaku lāpstiņa! Super! Viņa ir no titāna. Viņa vispār neko nesver. Es nezinu, cik viņa svēra 20 gramus, 30, kaut kas tādi 25 grami, kaut kas tam līdzīgs, nezinu. Nosvēršu, pēc tam pateikšu jums. Kaut kur šeit apukšā, o te. Izlasiet! Jā, tik viņas var. Super, tagad varēs normāli kā cilvēks nokārtoties, uztaisīt savu bedrīti un aizrakt ciet. Es domāju, ka tagad šo zemi arī viņi varētu parakt. Kaut kāds galīgi sasaluši, protams, ka neparaks. Tagad tā zeme ir tāda. Irdene vietām piesalusi. Jā, varētu. Šo lietiņu es jau labu laiku gribēju. Yes! Šodien sanāk jums vienu pārsteigumu dienu, vai ne? Pumpītis. Pumpīti iebūvēta lampiņa, tagad lāpsteņa, bet ir vēl viena lietiņa. Un labi, vēl ir tās maisiņas, jā, priekš skrūvēm. Un labi, tā arī jauna. Bet ir vēl viena lietiņa, to jūs mums vēlāk iepazīstināšu. Tagad laiks ir pienācis roltonam. Šis ceļojums tās diezgan spontāns bija. Šodien bija vēl treniņš. Pirms treniņa vēl novazājos. Ar kaido aizgājām uz veikalu. Viņam sporta tērpu nopirkt un tā tālāk. Normāls kilometriņš tāpat nostaigāja. Pēc tam treniņš parkūra. Un pašā vakarā es domāju, nē, ir jāizbrauc. It kā rītā soli baigos mīnus. Turpat vanadziņš teica, ka viņa galā arī mīnus 20 pat varbūt būs. Nu, kā kur, Latgalē tur baigais augstums arī. Rītā netieku. Super. Man visādi rūķi zaļie maisiņi, vai ne? Vai te kafija iekšā. Kaut kas tāds. Laikam melnā tēja tomēr. Jā, bišķiņ besīts pa to pumpīšu podziņu. Kaut kāds brāķītis trāpījās. Tur nebija nekas traks, tur redzēja kaut ko līdzīgi kā karsto līmu. Viss tas kopā turējās, viņš tur ir nonācis. No rīta būs čaiņš.
Vēl kas ir man šitie lampiņai, ir beigusies baterija, viņam vienīgā funkcija, kas strādāja, sarkanā gaisma. Tā pati tāda super švaka, bet nu, labi, ka sarkanā vēl strādā. Es varēju caur mežam iziet uz šajien tik. Super, tagad bez titāna karotas ir arī titāna lāpstiņa kakiņām. Titāns superīgs materiāls, dievīgs, super viegls. Protams, pērkot šito karoti, iemesls jau nebija tas, ka viņi ir vieglāki. Viņi ir divreiz vieglāki par parasto karoti. Nosvēr, tieši divas reizes vieglāki. Bet tas jau ir forši, jā. Bet otrs ir tas, ka šo karoti es nekad neatstāšu mājās. Ja viņi man stāvēs ar parastajām karotiem pēc mazgāšanas, uzreiz sapratīšu, o, viņi jāieliek ir iekšā pie teltošanas lietām. Parasto karotu man bija, es viņu aiznesu mazgāties un hops, tur viņi arī paliek pie pārējām karotēm. Jo tur nerodās tā doma, kad ir jāatgriež tā karota atpakaļ uz teltošanas mantām. Šī ir točni teltošanas karota, viņi visi, viņi te arī dzīvo superīgi un vieglāka daudz. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Ko jātais roltoniņš vaļā? Bombačka. Super. Ir 1.37. Super. Nu, kas var būt labāks par roltonu? Tad jau tiekamies vēlāk. Viss. Peace! Šobrīd ārā ir mīnus 2,57 grādi. Mitrums ir diezgan augsts, 74, nu jau 73,3%. Kā es to zinu, jūs man jautāsiet. Tā ir nākamā lietiņa, ar ko es jūs iepazīstināšu, mani mīļie skatītāji. Jūs jau nojaušat, es jau par to esmu runājis. Iešu parādīšu jums, kur ir tas termometrs, ar kuru var ārā līdz mīnus 40 grādiem. Viss kārtībā esot. Reāli tur viņa YouTube ir lieto rūķu zaļais flīsiņš. Tas arī īstenībā ir jauns. Ok. Tā, karājās ārā termometriņš. Superīgi ērti. Jāapskatās blakus, cik rāda mans vecais. Nu, mans vecais rāda mīnus 1. Šitais rāda mīnus 2,5. Atšķirība viņiem ir. Kurš ir precīzāks? Nezinu, bet ja var uzticēties jaunajām, tad visas vecās temperatūras, kurās esmu palicis, attiecīgi bija vēl zemākas. Tagad man ir termometriņš ārpusē un es varu ērti neejot ārā, neko nevelkot, nekādiem striķiem, neko. Vienkārši apskatos telefonā, cik ir grādi un visu zinu. Un ne tikai grādi, jo vienmēr esmu runājis par to, ka mitrums ir svarīgi, jo termometrs man nerāda mitrumu, tad es vienkārši par temperatūru jums runāju visu laiku, kas ir ļoti svarīgi, jo tā ir pavisam kas cits, ka tu paliec piemēram pie mīnus 5 grādiem vai ir sauss gaiss vai ļoti mitrs gaiss. Tas kā nakts pret dienu, tā kā tikai uz grādiem paļauties nevar. Tagad būs super, viss diagrammās redzams. Tu varēsi konkrēti visu saprast, kāpēc citreiz salst pie mīnus 10, tad citreiz ir baigi karsti pie mīnus 10, piemēram. Nu, jālien iekšā teltī, un tad jau es tālāk ziņošu, nu šī no telts iekšas. Apskatīsimies, kāds tas apgaismojums, un ērti varēsim skatīties telefonā, cik ir grādi ārā. Superīgi vienkārši. Tiekamies iekšā teltī. Viss. Čau, čau! Re, kur uzstādīju kameru, nomaskēju viņu, lai acīs nekrīču tā piemēram. Un tā viņa filmēs uz telti un tur uz debesīm. Bet no sniegs sniegs, cerams, ka lēca nesasniegs. Bet ar citu ir vēl viena jauna lietiņa, bet divas lietiņas. Tagad mikrofona kāņi ir no karbona. Pirms tam tur bija šeibes salikta tādā rindā, 20-30 gabals. Bija smagi un arī tur skruvējās vaļā visu laiku. Es tagad ielīmēju. Un vēl otra lietiņa, kas ir kamerai jauns, ir es uzlodēju jaunu vadu ar jaunajiem džekiem foršu, tādu profesionālo vadu mikrofonu. Jo pagājušajā sērijā bija problēmas ar audio. Iepriekšējā sērijā arī pat īstenībā vēl pirms tam bija tāds skanēja, nu, kad es teltī filmēju. A pagājušajā reizē, kad es biju pie vanadziņa, tad vispār bija tā, ka teltī, tur ir vesels gabals, kur es runāju, un vienkārši nav audio. Es viņu uztaisīju kā timelapsīti. Bet nu jā, tagad es ceru, ka audio ir labs. Vādus uzlodēju, vesels divu, vienu rezervēju ar foršiem džekiem tādi, metāliskiem, 90 grādu, super. Un cerams, ka tas mikrofons vaļā neskrūvēsies, jo tā bija otra problēma, tā kā viņš atskrūvēs vaļā, tad visu laiku bija tāda, kad pakustinu šitā
kamera tur bija tāds klug, tāda skaņa. Nu, tāpēc, ka vaļīgs tur viss. Labi, viss, te jau tiekamies tagad teltī. Viss. Pīs! Ir 2.21, esam termotērpā. Redz, cik ērti. Paņemam telefonu, vienkārši apskatāmies. Ārā ir minus 2,6 grādi tieši un 79,79 mitrums. Temperatūra baigi nemainās, laik turās ap to 2,5. Cerams, ka rītā atradīšu to podziņu tam pumpītim. Viņam ir tāds kā pieāķēt, bet es ir to nomainīšu uz striķīti, man nepatīk to grabēšanu, viņš arī smags ir. Cēlis labāk striķīti ieliek un pītu aukliņu vienkārši gabaliņu. Labi, re, kur pakarināsim. O, šis ir pirmais režīms. Pilnīgi pietiekami. Jāpastās, kāds ir nākamais režīms. O, tas pirmais pilnīgi pietiekams, bet šis jau tāds, ka var kaut ko redzēt jau apkārt jau vairāk. Trešais režīms ir šitāds. Nu, šitādā režīmā viņš tikai stundu var. Bet nu šitais ir overkills, viņš arī uz acīm bliež. Pirmais, otrais, trešais. Višķiņ bliež uz acīm. Pirmais super. Nu kamera izskatās, ka bija mazāk nekā ir īstenībā, bet ir super. Un tomēr 10 stundu var šitā. Jo nākamais režīms jau 2,5 stundas. Tas jau mazi diezgan. Bet nu, tik ilgi jau tāpat nesēž augšā nekad. Pumpīts ir superīgs. Nu tikai tas ČPS sanāca ar to vāciņu, ar to podziņu. Cerams, ka viņu atradīšu, bet nu bāca tas nieks apkārt ir. Būs vienkārši jāatnāk, kad mokus. Jā, bet nu, tad kā lietas var aiznest viņu prom. Nu kaut kā tā, cerams, ka rīt jaucot nost atradīšu. Ērti, ērti, man patīk pumpīts sošs. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Nu viss, tad jau ziņošu par situāciju. Viss! Peace! Labrīt! Tā es jau biju pamodies ap 5, un tāpēc 5 jau ik pa laikam bija augšā. Principā visu nakti bija vēsi, naktī paēdu, paliku bīku cīt labāk, bet bija tāds vēsums visu laiku. Šobrīd ir mīnus 4,6 grādi, gaisa mitrums 81,3. Arī mitrāks paliek un augstāks paliek. Reku var redzēt diagramu. Kā temperatūra kritās pa nakti. Reāli viņi tur sākumā bija tie 2,5. Un tā praktiski trijos nakti jau bija mīnus 3. Un tā viņi turpina kristies. Bet no rīta man tā tieši ir siltāk. It kā mitrums arī krītās. Mitrumu arī var apskatīties te diagrammā. Re, kur mitruma diagramma pa nakti. Vismitrākais ir bijis 83,97%. Šobrīd ir 79,2%. Jāsaka, pēc sajūtām, arī tagad teltī izliekot rokas ārā, ir vēss. Es neteiktu, ka ir tie mīnus 4,6. Vispār ne tuvi neliekās. Liekās vienkārši ir vēss ārā, tāds rudens. Plus 2, plus 3 drīzāk, man liekas, nekā ir mīnusi. Iziešu ārā un tad salīdzināšu, cik rādu man tas termometrs. Vakar bija starpība pa 1,5 grādu. Jāpafilmē stilīgi skati, jāpadzer tēja un jādodas tālāk ceļā. Interesanti, man bija sapnis, vismaz vienu, ko es tur atceros, tur daļu. Es sapņoju, ka es arī teltoju tieši šajā teltī, tieši šajā vietā, it kā ķipa, bet tā vieta bišķi savādākie. Nu, kā jau sapnī, bet tur bija tāda kā dīvaina tāda fiša, ka man no telts abām malām, no tās, nu tā, no abām malām, bet kad tāds, kā lai pasaka, apmēram zemē ir tikai tāda taka, bet viņa ir tik dziļa kā telts augstumā, un tad takai abas malas ir ar tādu kā sietu, dzels sietu, kas sēta, tāda apmēram, lai nebrūk nostā visu, bet man tajā iekšā ir tieši tā iespiesta telts, un fiša tur tāda, kad es tā teltī ieguļos, viņa tikai telts uzspiež uz zemi, un tad tās malas ar tām sietiem, tā bišķiņa tā apskauju telti, uzreiz tāda zzz, tā kā no malām ir tie sieti baigi jocīgi. Vēl bija fiška tāda, ka man ir līdzi mīja, un viņa man guļ zem mana matrača, zem manām kājām. Vienu brīdi bija tāda fiška, bet
kaut kāds jocīgums. Un bija tāda, ka tālumā kaut kādi cilvēki dzirdami, pa laikam kaut bērni vai kas, un tam ir tāda tāda rūca. Man bija paranojis, lai kaut cilvēki ārā staigājās, kad varētu atnākt. Un tur kameras stāv arī tad filmē. Nu, nevar saprast, tas bija sapnīs, tos cilvēki dzirdēja, vai tādā pusnomodā šeit. Un ko, jātaisās, jākāpj ārā, jāskatās, kāda izskatās pasaule, kāda izskatās vieta, kur es esmu apmeties. Esiet sveicināti, man mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā seriālā Impuls. Šeit tomēr ir slīpums tāds, un šajā vietā riktīgi tā uz leju aiziet. Un šis ir ļoti slidens materiāls kopā ar šito guļamaisu. Lai es neslīdētu lejā, zem putu pādes tur paliku drēbes kāja galī. Bet tāpat tas matrats, kur ir nobīdījies uz šito malu. Kaut kā esi nes regulāri uzlicis virsū forši. Man vajadzēja šito putu pādu likt virspusē, jo pa viņu, man liekas, tā neslīdētu. Viņam tās rieviņas ir. 8.54, 22. februāris. Esmu teltī. Pienācis laiks doties ārā. 4:09. Labrīt, labrīt. Labrīt mežiņš. Labrīt skuiņas. Labrīt sniedziņš, labrīt čiekuriņi, labrīt mani mīļie skatītāji, jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Tagad pa gaismu, cerams, es varēšu atrast to podziņu, kuru nokrita, bet nu jā, podziņa ir baltā krāsā tāda, caurspīdīga balta, bet nu, man ir cerības viņu atrast, es būtu baigi forši viņu atrast, bez viņas tā diezgan sau. Nu labi, ārā ir augstumiņš. Tagad bez cimdiem riktīgi salst kniem pirkstos. Un teltī likās kāds salst ārā. Parasts plus 3 kaut kāds. Ir mīnusiņš. Kamera vēl vietā. Jo te gāja garām sieviete ar suni. Tieši gan man telti. Dušanāk bija tāds šoks. Kas tas tāds, vai ne? Tā, vecais labais termometrs rāda mīnus 2,5. Nu, elektroniskais termometrs rāda mīnus 4,3. Tātad pusotra 2 grādu starpību viņš rāda ar veco termometru. Vēl jāpatestē. Varbūt viņi kaut kā vēl var konfigurēt vai kaut kā tam līdzīgi. Jāskatās. Kur tie nokritušie zari. Viņi tur ir nolūzuši. Man tur virs telts. Reku pāris nokaltuši zari tur ir augšā. Viņi nav pārāk lieli, viņi uzkrist virs uz teltī. Viņi varētu saplēst telti, bet ne jau salaust man kājas. Viņi nevar uzkrist teltī īpaši virsū, jo viņi apmēram tur nokristu. Viņi nav tieši man virsū. Kā palīdz nomaskēties vēl vairāk. Vietiņa jau fantastiska apkārt. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impuls. Thank you.
atklāju, ka matracis ir izpūties. Varbūt arī tas bija iemesls, kāpēc man bija vēsi. Man likās, ka no matrača nāk augstums. Tā kaut kā jā. Uz mājās jāpačeko, kur kāds saurums vai nav. Pavisam noteikti gaisa ir izlaidis. Labi, es gribēju parādīt vēl vienu funkciju tam pumpītim. Kad viņam uzliek šeit uzgalīti, tad var arī izmantot vakuuma funkciju pumpītim. Kas pamēģināsim. Forši, matracis ir izpumpēts kompakti. Superīgs skats, kurš atnāca uz kalnu maliņu. Tālumā šitāds. Saulīte arī padzeries. Ups, uzlēs jau virsū. Fantastisks tas skats. Taciņas pa kalnu galvotnītēm. Rekur. Pirkstu nosala, knieba riktīgi. Tā, šodienas rezumējums. Sāksim ar matracīti. Nu, matracīti vajadzēja jau pārbaudīt mājās, jo pagājušā reizē pie vanadziņas pamanīju, ka tas vāciņš gala nav aiztaisīts ciet. Tur garām ventilim tomēr tāds psss pūtās ārā. Nākamo reizi vajag pārbaudīt kārtīgi. Pasakaini skaisti. Es domāju, ka tas arī bija iemesls, kāpēc man bija augsti par nakti. Es jūtu, ka no tā matrača kaut kā, tā kā, kaut kāds zudums iet. Tā kā grādi nav tik zem, bet it kā mitrums liels ir. Nu, kaut kā tā. Bet es domāju, ka tur matracis bija vainīgs. Tālāk. Lampiņa pumpītis. Super! Es biju pārsteigts par to, ka viņam nolidoties vāciņš nostarp podziņu uzreiz. Pat nesākot viņu lietot, vienkārši paņemot rokās, lai nofilmētu un parādītu jums, kāds viņš izskatās. Tas gan bija stulbi. Lai aiziet tā detaļiņa, tur jāpameklē ir. Tālāk termometrs. Ir super ērts ir, man patīk. Tālāk lāpstiņa, viņu es vēl neesmu izmantojis, bet izskatās, ka man drīz vajadzēs viņu izmantot, tad es jums pateikšu savu rezumējumu. Bet es jau varu tagad pateikt īstenībā, viņa ir superīga, viņa ir super viegla, viņa nejūt, ka līdzi paņem, un to ir kārtīgi un zolīdi aiziet pa lielajām darīšanām. Somiņa superīga, viņa dar priekš skrūvēm, ideāli, stingra tāda, izmērs labs, super. Tālāk rūķu zaļais flīsiņš, superīgs, silts. Vēl pie mācībām ir vajag pārbaudīt savu inventāru, pirms izbrauc. Tas attiecās gan uz to matraci, gan arī uz pieras lukturu. Pieras lukturs bija pilnīgi beidzies, kad es atbraucu. Tikai sarkanā funkcija bija lietojama. Un tā pati man likās tādi diezgan vāja. Bet nu labi, kad mani kamerai ir apgaismojums, es viņu izmantoju kā, nu, kā vietas apgaismojumu ārā naktī. Un tagad no rīta baterija beidzās, viņa izturēja. Es gribēju pieminēt vēl, ka šodien somas smagums bija 11 kg. Nu, bez kamuflāža tātad būtu pa kilogramu gandrīz mazāk, tur 10 ar kaut ko. Bet, nu, kamuflāža man patīk. Jānovāc no stelts, un tad jau mēs tiekamies nākamajā sērijā. Viss! Bīs! Atā! Atā!